Re, viss ēters ir te! Arī Polija nākamajā NATO samitā prasīs izvietot vairāk spēku austrumu flangā un Polijas atbalsts būs spēku paplašināšanai Baltijas valstīs. Tā pauž Polijas ārlietu ministrs Zbigņevs Rau, kurš šodien viesojās Rīgā. Ar Polijas ministru tikās visu trīs Baltijas valstu ārlietu ministri, lai koordinētu nostāju NATO samitam un apspriestu atbalstu Ukrainai. Un plašāk stāst Māris Klūga. NATO stratēģijai Baltijas valstu un Polijas aizsardzībā jābūt balstītai nevis uz teritorijas atkarošanu pēc iespējama iebrukuma, bet gan pilnīgi iebrucēja atvairīšanu uzreiz. Tāpēc tikšanās ar Lietuvas, Igaunijas un Polijas valstu ārlietu ministriem uzsvēra Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Šobrīd visās četrās valstīs atrodas NATO kaujas grupas, taču tagad mērķis ir tās paplašināt un pārveidot par brigādēm, kas nozīmētu krietni lielākas kaujas spējas. Tas, ko mēs vēlamies panākt, ir vairāk NATO karavīru Baltijas valstīs un Polijā. Mēs runājam par brigādes izmēru vienībām mūsu valstīs, kas varētu atbildēt uz jebkuru iespējamu agresiju no Krievijas vai Baltkrievijas puses. Mēs esam pilnībā vienisprātis, ka NATO ir jāstiprina atturēšanas un aizsardzības plāni mūsu reģionā ar papildu karavīriem un ekipējumu. Un tam ir jāsākas ar politisku lēmumu. Lēmums par brigāžu izveidošanu Baltijā un Polijā varētu pieņemt NATO samitā Madridē pēc diviem mēnešiem. Polijas ārlietu ministrs Zbigņevs Rau teica, ka Polija pilnībā atbalstīs spēku palielināšanu ne tikai Polijas, bet arī Baltijas teritorijā un piebilda, ka kaujas grupu pārveidošana par brigādēm būtu tikai pirmais solis. Redzot notikuma attīstību un ļoti agresīvo Krievijas pozīciju, un es domāju ne tikai agresiju pret Ukrainu, bet arī Krievu līderu un propagandas draudus mūsu četrām valstīm, nav šaubu, ka tas ir nepieciešams. Ir laiks mainīt NATO iesaisti mūsu valstīs austrumu flangā kopumā. Visa pasaule redz Krievijas agresiju, ka tā pārkāp starptautiskās tiesības un ir ļoti svarīgi kopīgiem spēkiem atgrūst Krievijas ambīcijas. Ministri pārunāja arī atbalsta turpināšanu Ukrainai, kā arī Eiropas Savienības turpmākos lēmumus sankciju noteikšanā Krievijai. Māris Klūga, Ivo Župickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.